Labrīt. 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 Profesionāli vērtējot jūs no valsts policijas vadītāja pozīcijām pēc standartiem un pēc iespējām, cik to vispār var ātri izdarīt, cik operatīva jūs tomēr teiktu bija aizdomās turēto aizturēšanu pēc okupācijas muzeja dedzināšanas. Jo nu, tur dažādi viedokļi izskan no tā, ka brīnišķīgi tik zibenīgi policija nostrādāja līdz tam, ka no Vecrīgā tāds kamera pārklājums, ka tur bez mazvai varēja paņemt pie rokas uzreiz jau notiekošā laikā. Kā ir tās profesionālais vērtējums? Profesionālais vērtējums izsist logu, ja mēs tiekšā degmaisījuma pudeli prasa aptuveni sekundes kaut kādas un doties projām no vietas, kura video kamera var noķert noziedznieku. Nu, nevienu. Tas ir cilvēkiem jātara skaidrs, un ja tur nav uz vietas fiziskās apsardzes tieši tajā vietā un laikā, tad vai tā būtu policija vai pašvaldība policija vai tiešām apsardzes kaut kāds komersants, tad skaidrs, ka cilvēks jau tiek projām no turienes. Es teiktu tā. Maksimāli profesionāli nostādāts, attiecīgi savākt pierādījumu, izskaitļot šie te cilvēki. Un kolēģiem paldies, viss ir kārtībā, kopā ar valsts drošības dienestu darbs turpinās. Tātad par tādu impulsīvu gadījumu šo jūs nenosauktu, tas bija tāds kārtīgi gatavots un plānots? Nē, nu viennozīmīgi plānots, cilvēki jau nestaigā ar degmaisīm pudelēm kabatā, lai pēc tam kaut kur pēkšņi viņas iemest. Plānots, un pie tam mums ir pamats uzskatīt, ka tas nebija individuāli plānots, bet drusciņi tā kā nu, ietekmi ir bijusi arī no malas, bet izmeklēšanas interesēs, es diemžēl izmeklēšanas laikā nevaru precīzāk šobrīd neko komentēt, bet darbs tur turpinās un notiek, un skatīsimies, varbūt vēl kādam būs roku dzelži jāuzliek. Nu, pašlaik mēs tad esam par trim cilvēkiem ziņojuši. Jūs sakat, vēl kādam varbūt, tad varbūt viens vairāk daudz vēl līdzzinātāji, iniciatori, plānotāji. Šajā konkrētajā. Kādā kategorijā, teiksim? Nav komentāru. Nav komentāru. Bet vai varbūt ir sajūta, ka varētu kaut kas līdzīgs vēl atkārtoties citvietā? Aizdomas? Nu, ziniet, kā laiks mums ir nemierīgs, un mēs periodiski saskaramies ar kaut kādām mantas bojāšanām. Šajā gadījumā ir dedzināšana ir notikusi vispār bīstams veids, ja, kādā veidā izpaužās un skaidrs neaiz mīlestības pret Latviju, neaiz mīlestības pret Latvijas cilvēkiem tas tiek darīts. Un, nu, protams, ka mēs rēķinamies un visu laiku riskus apzinam, strādājam aktīvi arī operatīvās darbības procesu ietvaros un vērtējam iekšējās drošības riskus gan paši, gan ar saviem sadarbības partneriem apmainoties un cieši strādājot ikdienā kopā. Tas nepārtraukts darbs un jebkura riska informācija tiek pārbaudīta un arī aicina sabiedrību obligāti informēt, jo tā te netiks pieļauts, kad vienkārši var brīvi darboties un apdraudēt mūsu cilvēkus. Cik svarīgi būtu, jūsprāt, to iztiesāt maksimāli stingri šo, nezinu, vai kā paraugprāvu, vai tas ir labs vārds, vai nē, bet nu, mēs arī ar Filipu Rajevski politologu runājam, viņš sacīja, ka ļoti būtiski, ka šo tiešām traktē kā uzbrukuma simbolam, teiksim, nu, salīdzinot ar karogu dedzināšanu, viena lieta ir izžauts palaks kaut kur, ko var noraut, otra lieta karogs, ko var noraut. Šajā gadījumā cik stingrai būtu jābūt pieejai par šo uzbrukumu, kā naidīgu pret valsti un tās simboliem? Esmu pārliecināts. Ka visā procesa ietvarā līdz pat iztiesāšanai un ticu tam, ka spriedums būs maksimāli bargs. Tā būtu jābūt, tas ir mans personīgais uzskats. Šeit mēs vērtējam un saskatām, jautājums, vai izdosies pierādīt vai neizdosies, bet nu, atbildība pastiprinoša apstākles, kā tā nu, versijas ietvarā, ka viennozīmīgi tas ir kaut kāds nacionālais etniskais naids pret mūsu tautu, vispār pret valsti, ja, kas cilvēku var motivēt. Protams, mēs neizslēdzam un neiedziļinoties detaļās. Arī varu pateikt, ka gluži tāpat vien individuāli motivēt šis cilvēks nebija un attiecīgi arī, kā saka, tik stimulēts, lai to izdarītu. Ja. Nu, lūk, un šeit ir jābūt tādai striktai pieejai, un maksimālais sots, tāds ir mans uzskats, protams, no krimināla tiesību viedokļa ir atbildība mīkstinoša, atbildība pastiprinoša, protams, ir trīs cilvēkiem piemērots apcietinājums, katram ir savu lomu šajā noziedzīgā nodarījumā. Skaidrs, ka visiem varbūt nebūs šis te maksimālais, ja, bet kopumā ņemot, nu, tas ir tiesneša ziņa, vērtējot mūsu savāktos pierādījumus, vērtējot, kā prokurors virzīs apsūdzību tālāk un jau iztiesāšanas gaitā, bet es ļoti ceru un no savas puses nesaskatu vispār nekādas variantas. Bargākais sots un jāsēž ilgais restē. Bet no jūsu sacītā var saprast, ka tātad šādas stimulācijas notiek. Šis nav vienīgais gadījums. Nu, mēs taču dzīvojam tādā ļoti sarežģītā laikā. Nu, nav nevienam noslēpums, ka ģeopolitiski mēs esam diezgan apdraudēti arī savā ziņā.
no tā viedokļa, ka visu laiku notiek hibrīdu uzbrukumi, tie paši nelegālās migrācijas spiediens, kas starp citu šobrīd sāk atkal palielināties, jau mēs sastopamies jau uz robežas pa diennakti, tas ir no 15 un uz augšu līdz pat jau pār pa 20 iet jau tie nelegālie migranti mēģina. Nu, tas viss ir kopsakarībā. Nāk šīs te Krievijas pēdiņās godīgās prezidenta vēlēšanas, ja, tā tad attiecīgi arī šī aktivitāte nu, kaut kādā zināmā mērā izpaužās. Plus vēl arī, ja mēs runājam par nelegālo migrāciju, arī laikapstākļi uzlabojās un parocīgāk kļūst, kā saka, ceļot gar robežu un tā tālāk. Bet ja runājam par šiem te iekšējiem draudiem, viņi ir. Ja, mēs zinām, kāda ir mūsu sabiedrība, mēs zinām, kāda mūsu sabiedrība ir etniska. Ja. Tā tad veidot mantojumā saņemta vēsturiski no padomu laikiem, un mēs zinām, kurās pilsētās geogrāfiski, tā ir Daugavpils, arī Rīgā, cik liels ir īpatsvars, arī procentuāli to cilvēku, kuri, nu, kā lai saka, pieder pēc izcelsmes no Krievijas, ja, un arī dzen, atbalst šo režīmu. To mums parāda arī tas, ka, piemēram, pagājušā nakt bija nu, 5 zēburi, tekal bija pagājušo dienu kaut kur sazīmēt pa visu Latviju. Daudz vai maz, slēpjoties kaut kur, bet tā ir attieksme. Tā tad ir vismaz kaut kādu vairāk cilvēki, kas nu, dienas laikā izpaužās šādi. Ja, tas tur... tās par to Krievijas agresijas slavināšanu. Tā tendence ir daudz maz līdzīga vai tomēr tendence, vairāk? Es teiktu tā, tagad pēdējā laikā nedaudz aktivitāte ir pieaugusi. Būtībā vērojums saistībā ar šo te nu, divus gadus jau notiekošo Krievijas zvērīgo karu Ukrainā. Nu, tieši jau februāra otrā puse pēc 24. Un vispārējais. Un es saku, nāk tās vēlēšanas nāk. Un šeit noteikti ir kaut kādi mēģinājumi veidot propagandai labu augstni. Ja? Mums arī, mēs zinām, 16. Marts ir priekšā, uzreiz 17. Ja? Nu, būs, kā saka, izaicinājumi netrūkst, bet mēs ļoti gatavojamies, būs stingra pieeja. Un bez kaut kādas vispār žēlastības netiks pieļauta šī te kaut kāda Krievijas agresijas slavināšana, nosaucot konkrēto kara noziedznieku par savu prezidentu un tam līdzīgi tā vēršanās būs ļoti asa no mums. Bet jūs, protams, tāda principiāla... Protams, likuma ietvaros, bet būs. Jā, attiecīgi šīs agresijas piekritēju, nu, ideoloģiski droši vai izskalot, vai kā mēs varam teikt, cilvēku principiāla nostāja vai... Tīri mērtiecīga likumsargu reakcijas taustīšana un arī Latvijas sabiedrības reakcijas taustīšana. Gan. Protams, tas arī ir mūsu modrības, mūsu spēju, kapacitātes, pārbaudes, visi šie te visi izgājieni. Ja, un tāpēc mums arī pastiprināts režīms būtībā visu laiku, gan pie kritiskās infrastruktūras objektiem, gan arī nu, principā citiem tādiem objektiem, kas īpaši. Ja, un reaģēšana uz katru incidentu ir maksimāli ātri, cik vien var. Nu, kaut vai tas pats notikums ar mēģinājumu dedzināt okupācijas muzeju. Ja, tā tad, nu, tas ir A kategorija uzreiz, maksimāli visi steidzās uz turienu un dara savu darbu, tiek pieslēgti labākie no labākajiem. Skaidrs, ka mēs nevaram nolikt pie katra objekta patstāvīgi, tur posteni un tam līdzīgi, tas arī skaidrs, bet vienlaikus tā reaģēšana vispārējais, nu, šeit vispār varat nešaubīties, sabiedrība var nešaubīties, mēs ļoti aktīvi strādājam šeit, lai būtu visiem mierīgi. Bet jūs arī pieminējāt jau 16. Martu, vai un cik lielā mērā tas šogad tiek uzlūkots ar sevišķu piesardzību un apjaušot iespējamos drošības riskus, arī vai strādāsiet vēl pastiprinātākā režīmā, ja tas ir iespējams? Pastiprināt, protams, strādāsim pastiprināt, mēs nepieļausim nekārtības valstī. Mēs strādāsim pastiprināt, ir demokrātiskas iespējas cilvēkiem atcerēties, paust savu viedokli un miermīlīgi iet gājienos un tam līdzīgi. Un tas tiks nodrošināts. Vienlaikus arī dzen uzreiz pasaka, ka 17. Datumā vēlreiz uzsver tie, kas mani dzird, tie, kas ir Krievijas arī noteikti pilsoņi, kas būs izdomājuši doties kaut kur balsi savu adot, ja tur vēstniecībā un tam līdzīgi viņiem jārēķinās, ir, ka nekādas izpausmes tādas, kas mums ir ar likumu ierobežotas, kas ir kara slavināšana, režīma attaisnošana, aizliegtās simbolikas izmantošana, tas momentāli uz to tiks reaģēts un attiecīgi jārēķinās ar atbildību un tādā veida sekām visā. Jūs vairākos jautājumos jau diezgan būtiski iezīmējāt šo policijas gan nepieciešamību reaģēt uz iekšējās drošības apdraudējumiem, uz riskiem, uz Latvijai arī naidīgu elementu, musinošu darbību. Kā ir ar policijas nu, šo
diemžēl jāliek to vārds, nekomplekta iespēja tikt galā ar visiem šiem pienākumiem. Jo nevienreiz vien ar mēs ar jums esam runājuši, ka valsts policija ir ļoti nozīmīgs, diemžēl, kadru iztrūkums. Vai tur šajā jautājumā intensīvs darbs ar valdību arī notiek vai ar ministra gādību, lai nu, šos robus kaut kā mazinātu? Jo tas ir nu, faktiski iekšējās drošības jautājums. Jā, mēs gadu no gada stāstam par savām problēmām, par šo te gan atalgojumu, gan vispārējo situāciju. Un jāsaka paldies, kad no iekšlietu ministrijas ierēdniecības un arī no ministra puses ir nu, maksimālais visiespējamais atbalsts un izpratne par to, kas ir vajadzīgs. Šī te ziņa tiek nesta attiecīgajos dokumentos noformēta par nepieciešamajām lietām, lai mēs varētu piesaistīt cilvēku resursu, lai būtu tā konkurētspēja un vienlīdzīga situācija ar bruņotajiem spēkiem, ar ko karavīrs ir labāks, nekā policists, kurš ikdienā tiešām iet un reaģē uz notikumiem. Policistam bieži vien nav laika pat mācībām nekādām. Mēs visu laiku esam tādā reaģēšanas stāvoklī, mums jāizmeklē noziegumi, jānovērš viņu, nemaz nerunājot pa pārējo tur satiksmes uzraudzību un cita veida drošības visiem jautājumiem. Publisko pasākumu, viss šīs te kontrols un lai viss sabiedrībā var justies mierīgi. Tāpēc šeit izpratnē ir jābūt. Man ir sajūta, kad gan valdības vadītāji, gan arī kopumā jau kabinets saprot, politiķi saprot. Vienkārši ir jautājums valstī par tām prioritātēm, kurām tiek novirzīts budžets. Un es ceru, ka tie solījumi un sapratne viņi arī turpmāk tiks īstenoti, jo nu, jā, mēs gan 23. Gan 24. Gadā esam papildus finansējumu dabūjuši atalgojumu, bet tas ir pamaz. Tas ir pamaz. Un ja mēs gribam uzlabot kadru situāciju, pagājuši gadu mīnus 214, plusi mīnus, ja saliekot, tātad pie nekomplekta 27%, nu, aptuveni es tagad saku, ja, tātad tas apmēram pusotra tūkstoša štata vietas nav aizpildīts. Mēs tos uzdevumus izpildam, jo tas vienmēr ir pa prioritātēm. Te nav jautājums par šitādiem pasākumiem, ka mēs nekoncentrēsimies. Mēs visu laiku strādājam virsstundu režīmā, cilvēki ir gatavi un cilvēki dara savu darbu. Un, arī celsies uz trauksmu un dara to, kad ir nepieciešams, un par to sabiedrība var būt droša. Bet vienlaikus ir jāsaprot, lai mēs varētu tā. Es teiktu tā, valsts policijai ir vajadzīgi vismaz 500 papildus policisti. Policisti. Un ja mēs turpmākos 5 gados varētu iet nevis kā iepriekšējos tur 11 un 20 gadus, nu 20 vēl nav, bet 11 no 2000 būtībā 8. Gada visu laiku vienā mīnusā, ja tā tad mēs ejam 5 gadu laikā, mums katru gadu vajadzētu audzēt vismaz plus 100. Bet lai tas plus 100 veidotos attiecīgi aizgājušie un atnākušie, tam vajag naudu un tam vajag motivējošas apstākļus. Tas ir viss tās uzturdevas, tas pats, kas ir armijai, viss tā pati pieeja, atalgojums, attiecīgi pakārtots arī vispārējai, teiksim, šai te situācijai valstī. Un, lai godīgi, iekšējā drošība nevar būt zemāk vērtēt kā ārējā. Tieši tā, kā jūs teicāt, ar ko tad policists ir sliktāks par karavīru. Un mēs ļoti tiešām ceram, ka šie solījumi un spriedumi pārvērtīsies taustāmā rīcībā un arī atdevē. Nu, lai ne tikai sapratni no valdības puses ir arī rīcība. Par šo darbu, ko tomēr darāt un esat modri par Latvijas iedzīvotāju drošību. Paldies. Paldies visiem. Labdien.